Piecinieku pēc piecinieku uz priekšu. Mēs ik piekdien ejam, iepazīstot ar vien vairāk no Latvijas iedzīvotāju balsojumā izvēlētajām 100 īpašajām dziesmām. Projektā LV Top 100 nākamās dziesmas no simtnieka šorīt mums atklās artists Dvarjanas no Rādio SVH. Labrīt, Arti! Labrīt, labrīt visiem visā Latvijā. Redz, kā mēs līdz 35. vietai esam jau tikuši. Un drīz mēs uzzināsim, kuras būs tās pašas populārākās. Un tas, starp citu, notiks arī īpašā raidījumā Latvijas televīzijā. Jūs to zinājāt? Mēs nojaušam par to, bet tas vēl pagaidām arī, lai intrigai paliek. Pagaidām mums vēl ir jāpakāpjas par tām kāpītēm. Sāksim ar 35. vietu tad uzreiz. 35. vietā ir 89. gadā īpaši Ievai Akurātrai sarakstīta dziesma. Šo dziesmu sarakstīja Imants Kalniņš, jo toreiz Ieva Akurātra pirmoreiz devās tādā lielākā latviešu kultūras darbinieku delegācijas sastāvā uz Amerikas Savienotajām valstīm koncertēt vietējiem tautiešiem. Un Rīgā pirms brauciena Akurātra lūdzu komponistu Imants Kalniņu uzrakstīt kādu īpašiem notikumam veltīt dziesmu. Un tā taps slavenā lūkšana. Dziesmas notas, citu akurāt ir mācījusies lidmašīnā jau un pirmatskaņojums noticis koncertā Bostonā. Tagad Imants Kalniņš, Leonīds Breikšs, 89. Gads, Dievs akurāt ir lūkšana 35. vietā. Paklāsimies! Numur 35, gribētu teikt jau 36, ne, mēs ejam uz augšu, nevis uz leju. 34. dziesma, Marti, kas mums ir? 34. vieta ir dziesmai, kuru tās izpildītājs ir, esot pat saskaitīts vairāk nekā 2000 reižu, esot pa dažādām skatuvēm izpildījis, un tas ir gan aktieris, gan dziedātājs Paukštello. Jā, Jānis Paukštello un, protams, ar Raimonda Paula slaveno dziesmu Cielaviņa. Viņš to ir izdarījis 82. Gadā. Dziesma ir tapusi. Uzreiz jāsaka, ka Paukštello stāstīs, ka esot bijis ļoti pārsteigts par Raimonda Paula zvanu. Tolaik, lai viņš iedziedātu šo dziesmu, jo Paukštello sev uzskatījis par aktieru, nevis par dziedātāju. Pēcāk arī esot bijis ļoti satraucies, tad, kad jau strādājuši pie ieraksta studijā, radio mājā un ieraksts nevedies, un tad maestro ir ierosinājis mazu pastaigu pa domu laukumu, lai izvēdinātu galvu, un tad jau tas viss ir aizgājis. Slavenā Cielaviņa, Jānis Paukštello, Raimonds Pauls, Leons Briedis, autora, 82. Gads, 34. vieta. Tā uz zemes stūru stūrīja. Tā mātes sejā visā raugos, kā māte mani raugās viss. Es gribētu teikt, ka šī ir gan ļoti dzirdēta un pazīstama dziesma, bet īstenībā par katru no šīs simtnieku mēs varbūt ar ļoti retiem izņēmumiem, lai gan es teiktu izņēmumu, laikam nav, esam vai nu dzirdējuši vai pazinuši. Un tieši tāpat, es domāju, varēsim teikt arī par 33. dziesmu, kurai arī īpaši stāsts, Arti, kas tā ir savukārt. Tā visam noteikti. 33. vietā ir Circeniša Ziemassvētki. Nu, es nedomāju, ka kāds mūsu valstī būtu, kas nebūtu šo dziesmu dzirdējis vai ne, vai reiz dziedājis, varbūt pat līdz. Raimonds Pauls 5 dziesmu ciklu Zēnu korim ar atpazīs vārdiem. Atcerēja 80. gadā. Un, starp citu, Latvijas televīzijā, tā paša 80. gada nogalē, arī īpašā pārraidē ielūdz Raimonds Pauls. Visi varēja pirmatskaņojumā šo dziesmu redzēt kopā ar Dārziņu skolas korpuikām un Olgu Dreģi. Un vēl varbūt kāds atceras, ka visā toreizējā Padomju Savienībā dziesmu slaveni padarīja aktrise Lili Tozolīte, kas seriālā Ilgais ceļš kāpās. To dziedāja kā šūpuļu dziesmu. Tas jau bija 81. gadā. Circeniša Ziemassvētki ir 33. vieta mūsu topā. Un arhīva ieraksts no Latvijas televīzijas. Krājamies, skatāmies. Beidz raudā dēliņ rimstinu, es tad ko jauku stāstīšu. Mēs runci ratos iejūksim, uz mēnestiņu nobrauksim. Mēs runci ratos iejūksim. Dārziņu skolas zēni ar Olgas Dreģi šo piedalīsimies. Bet neguļam. Šūpļdziesmam, nē. 32. pozīcija. 32. vieta, protams, ik pa laikam parādās topā prāta vētra, un es domāju, ka arvien biežāk mēs to redzēsim, un arī 32. vieta pieder šai te mūsu pašmāja Jelgavas supergrupai dziesmā, tik ļoti piestāvoši šim gada laikam nosaukumu Rudens. Tad ir pirmā dziesma, kur Renārs Kauperis sadūšojās izmantot
Imants Ziedoņa dzeju, tur gan tika tie vārdi pakoriģēti, tiesa, tas esot noticis ar pašu tautas dzejnieku ziņu, un dziesma Rudens likumsakrīgi izskan arī, protams, projekts Viegli koncertos līdz ar to, tad citu varbūt kāds arī atceras, šim skaņdarbam ir arī angliskā versija, Lonely Feeling ir tās nosaukums, un šīs versijas videoklips savulaik Baltijā un šur tur Eiropā pat ievērība izpelnījās. Tā kā Rudens ir vietā numur 32 prāta vēdzā. Kosmos. Kad barojām pīles, āsaras krīt, tad tev liels, kā ozola zīles. Nu jā, ne tikai angliskā versija, arī krieviskā versija, man šķiet, arī ar nosaukumu Viķi, arī Vejš, arī ir tā kā šī dziesma. Tiešām ir gūvis ļoti plašu arī starptautisku rezonanci. Un vēl pēdējais hits šajā rītā ārtī mūsu pieciniekā no sirdnieka numur 31. Numur 31. Ievērojamais muzikologs Artemijs Trojicks, kurš no Krievijas nāks savulaik 20. Gadsimta 90. Gados, Aināra Mielava vadīto grupu Jauns mēnesis apeldīja žanra apzīmējumu Balt Rocks. Nu, taču savulaik vīlusies pasaules iekarošanā ar angliskajām dziesmām, kāds noteikti atceras, ka bija tādi laiki jaunam mēnesim. Tad lūk, Mielava komanda atgriezās pie saknēm, kaut pie latviešu tautas mūzikas, kur veiksmīgi jaunam mēnesim darbē integrēja. Tās pamatās tā mūziķis Māris Muktupāvels, kā arī Ilga Reizniece un folkloras grupas Tīļģi dalībnieki. Nu, un viens no spilgtākajiem šīs sadarbības laikas hitiem ir Ai, jau manu viegu prātu. Tas ir tautas dziesma, Ainārs Mielavs un Jauns mēnesis 31. Vietā. Klausamies! Tik šī dziesma nav skanējusi gan dažādās ballēs, zaļuma ballēs, gan diskotēkās, es domāju, arī. Un tā, nu, mēs esam nonākuši līdz numuru 31, bet tas, kas būs 30. Vietā, par to jau nākam piekdien.